Gaidot Latvijas valsts simtgadi tapis fotoalbums Vidzemē man būtu, kas atspoguļo dabas un kultūrvēsturiskās vidas bagātību un daudzveidību. Fotogrāfa atsaucība sākotnēji nav bijusi liela, tomēr izdevējiem izdevies piesaistīt 100 fotogrāfu no visas Latvijas un par to Vidzemes televīzija. Biedrības balvu Olūts izdotajā albumā kopumā iekļotas 195 fotogrāfijas no 49 Vidzemes novada pašvaldībām. Pašvaldības, kuras ir bagātas gan ar kultūrvēsturisko mantojumu, gan ar dabu, gan ar kolektīviem, kas tur dejo un uzņēmumiem. Tātad, ja. Un ir tādas pašvaldības, kur piemēram šī te varbūt tur nav ne piļu, ne muižu, ja, un tā pašvaldība viņa atrodas kaut kur pierīgā, ja, un viņa parasti vispār netiek nekur tā ievērota. Ja. Tad, protams, mēs skatījāmies, lai tas būtu tā līdzsvarā. Rūpīgi atlasot iesūtītos darbus, no katras projektā iesaistītās pašvaldības ievietotas 4 fotogrāfijas, tā pilnīgāk atainojot Vidzemes kopējo spektru. Pilši šķirstot un skatot, saprot, ka no katra novada ir kaut kas izcelts un pateikts un pilnīgi prieks skatīties par vietām, kur vēl varbūt es neesmu bijusi un gribu aizbraukt paskatīties par tiem notikumiem, kas tur ir notikuši un kas katru gadu notiek. Es domāju, tiešām visiem cilvēkiem patiks pašķirstīt, paskatīties un papētīt. Ginta Sažukas darbs kā otrs labākais novērtēts portālā Draugiem LV izvietotajā balsojumā. Savukārt Agrēs Rīts Gaujienā guvis vislielākās skatītāju simpātijas. Īstenībā mūsu Latvija ļoti skaista un to ieraudzīt var pārsvarā agri no rītiem. Saulīte ir uzlekusi un migla pazūd, un tad tu ieraugi to brīnišķīgo skatu un tad tu domā, nu ko tad citi dara, kāpēc viņi šeit nav, un tad es to nofotografēju un tagad tiešām, nu tas rezultāts ir brīnišķīgs. Šis ir jau trešais biedrības izdevums. Pērn tika izdotas grāmatas ar Sēlijas un Latgales dzejnieku un fotogrāfu darbiem. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.